Sportings, jeb šaušanas disciplīna pa lidojošiem mērķiem, Latvijā pazīstam ir jau vairākus gadu desmitus. Nu pat, atzīmējot 25. jubilejas reizi, azartiski un sportiski mači aizvadīti Ērgļu pusē Jumurdā šautuvē Viesakas. Sacensības ir ļoti labi norganizētas, ļoti labi mērķi, labi šāvēji. Priecājos, ka ir tādi cilvēki, kuri spēj norganizēt šādus mačus. Vīri sarūpējuši fantastisku pasākumu, gan lidojumi, gan viss ir sakopts, viss strādā, laba kompānija. Nu, kas var būt labāks? Vienmēr gaidām sacensības Viesakas. Vienmēr ir prieks atgriezties uz vienām no labākajām šaušanas sacensībām mūsu reģionā. Lieliska vieta, lokācija, neskarta daba. Daudz panākumu, daudz enerģijas, gaisā jaušams sporta gars. Šī ir mūsu sporta veida prestižākā disciplīna. Ļoti apmeklētas sacensības, ir ieradušies vairāk kā 160 dalībnieki no daudzām valstīm. Visus laikam neuzskaitīšu, bet Igaunija, Lietuva, Latvija, Ungārija, Somija. Mums prieks viņiem likt lidojumus un palīdzēt norganizēt sacensības, lai viņiem visiem būtu jauki pavadītas dienas, un mums būtu pēc tam arī gandarījums par padarīto darbu. Tas ir pietuvināts reālām medību situācijām, putnu lidojumiem, ļauj attīstīt savas prasmes, kas palīdz pēc tam medībās un dod savu sportisko azartu un baudījumu. Sportings kā sporta veids ir mūsu ģimenes tradīcija. To aizsāka tētis kopā ar brāli, un tad es pievienojos. Tas nav tikai par šaušanu kā tādu, kā procesu, bet tas ir arī par būšanu dabā, par būšanu kopā. Mēs viņu saucam arī tautā par lielo sportingu. Viņu arī var tulkot un saukt kā medību pastaiga ar ieroci. Šis sporta veids ir populārs mednieku vidū, un pasaulē viņš sasniedz uz lieliem čempionātiem, sacensībām pat pār 1000 dalībniekiem. Tā kā šis sporta veids ir patiešām azartisks un populārs, un viņš ar vienu gūst lielāku piekrišanu mednieku vidū. Jāpiebilst, ka kopš pagājušā gadsimta otrās puses šaušanu uzskata par elitāru un prestižu sporta veidu. Savukārt sportingu, kas prasa augstu koncentrēšanās spēju un ieroču pārvaldīšanas prasmi, nereti mēdz dēvēt par golfu ar bisi. Sandra Zariņa, Andris Milnis, RTV.